Re, viss ēters ir te! Bet neredz iedzīvotāji šomēnes saskars ar lielām grūtībām, ja nepieciešams zāles vai citas medicīnas preces. Ciema vienīga aptieka 3 nedēļu laikā ir bijusi atvērta 1-7 dienas. Galvenais iemesls ir darbinieku trūkums. Nākamajā sižetā par situāciju, piemēram, pagājušās nedēļas otrajā pusē. Neretas aptieka darba dienu sāk 9:00 no rīta, bet jau vairākas minūtes pirms tam pie durvīm gaida daži vietējie iedzīvotāji. Šī ir viena no nedaudzajām dienām februārī, kad aptieka strādā. Apmeklētājs teic iegādāties nepieciešamos medikamentus, tomēr ne visi ir uz vietas. Farmaceite veic pasūtījumu, bet klientam nākamā iespēja dabūt zāles klātienē būs tikai aptiekas nākamajā darba dienā, un tas ir pēc nepilnas nedēļas. Jūs dabūjāt visas zālītes, ko vajadzēja? Nedabūju. Ceturtdien tik tā atvedīšu no Rīgas, no kurienes. Ko jūs tagad darīsiet, ja jums steidzam? Nu, jāgājiet, ko darīs. Aptieka šomēnes diezgan maz dienu strādā. Vai jūs tas ietekmē un kā? Man jau ļoti ietekmēja, jo pirmdienas pasūtīju zāles, otrdien atnācu pēc zālēm, nekā aptieka ciet. Ne visi pamanījuši pie loga pielikto afišu, kas liecina, 20 dienu laikā aptieka strādā 1-7 dienas. Tomēr ir iedzīvotāji, kuri ir informēti gan par darba laika izmaiņām, gan iemeslu. Saprotu, ka tas ir sakarā ar atvaļinājumu. Katram cilvēkam vajag atpūsties. Var sapirkt iepriekš zāles, kas strādā. Mums nav problēma ar zāles. Nav, galīgi nav problēma. Farmācijas uzņēmumā apliecina, ka aptiekas darba laika izmaiņas ir noteiktas, jo vienīgā darbiniece devusies atvaļinājumā. Konkrētās dienās apkalpot klientus uz Neretu dodas darbinieks no citas pilsētas. Mēs darām visu iespējamo, lai nodrošinātu arī šādās veidās, kad darbinieks dodas atvaļinājumā, lai aptiekas strādātu, bet jāsaka tā, ka diemžēl farmācijas nozarē nav tik viegli ar darbinieku atrašanu. Tieši neretā mēs meklējam otru darbinieku jau no pagājušā gada septembra, un žēl, nu, vēl aizvien neesam varējuši atrast. Konkrētajā aptieku tīklā šobrīd vien ir 10 000 brīvas vakances, bet ar tādām grūtībām saskaras arī citi farmācijas uzņēmumi. Aptiekā var strādāt tikai farmaceita vai farmaceita asistenta izglītību ieguvis cilvēks. Lai piesaistītu darbiniekus, esam gājuši tālāk, mēs arī nodrošinām to, ja ir interesanti, kuri grib strādāt farmācijas nozarā. Mēs arī redzam studiju mākslu, lai mācītos farmācijas nozarēm, bet tam turpinātu darbu aptieku tīklā. Bet, nu, neskatoties uz to, nav tik viegli atrast potenciālos darbiniekus, kuri gribētu šajā jomā strādāt. Izmaiņas neretas aptiekas darbībā būs spēkā vēl nedēļu. Kad vadītāja atgriezīsies no atvaļinājuma, aptieka atsāks strādāt kā līdz šim katru darba dienu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzutogovas televīzija.